Labvakar jūs mājās, Ziemassvētku vakarā. Šis vakars daudziem no mums ir gada visgaidītākie svētki, jo Ziemassvētki ir mīlestības, cerība un gaismas laiks. Līdz ar Ziemassvētku atnākšanu dienas kļūst garākas un mūsu rīti gaišāki. Šovakar katrā mājā Ziemassvētku eglītē deg svecītes. Svecas gaisma ir kā cerība mūsu sirdīs, kamēr tā deg. Tumsu nespēja iemājot mūsu prātos un nākotnes sapņos. Patiesa cerība nav tikai sapnis par to, kādu vēlamies redzēt nākotni. Cerība dod mums pārliecību, ka neesam vieni savos darbos un savos centienos. Un šī pārliecība veido katra cilvēka vēlmi pašam panākt vairāk gaišumu savā dzīvē. Taču visvairāk Ziemassvētkos ir paļāvības. Paļāvības uz to, ka kopā ar sev tuvajiem cilvēkiem sagaidīsim vairāk gaismas, vairāk mīlestības un siltuma ikdienā. Paļāvības uz to, ka mēs visi kopā panāksim vairāk savstarpējas izpratnes, godīgumu un vairāk pašaizliedzības. Stāstā par Kristus dzimšanu tiek minēts, ka eņģeļi nāca pie cilvēkiem ar mudinājumu nebaidīties no brīnuma, kas tiks piedzīvots. Nebaidīties no Kristus piedzimšanas. Nebaidīsimies arī mēs šovakar no brīnuma. Atklājumu par to, kādi īstenībā esam mēs paši. Meklēsim sevi un sev tuvajos kaut ko jaunu līdz šim nepamanītu, jo katrā no mums ir kāds talants, kādas vēl neapzinātas spējas un neapjauts iekšējais spēks. Katrā no mums mīt kas īpašs, kas dara bagātus mūsu pašus un dara bagātu pasauli, kurā mēs visi kopā dzīvojam. Tieši Ziemassvētkos biežāk atceramies cilvēkus, kas paveic mūs visiem nozīmīgas lietas. Par savu naudu aicinot palīgā domu biedrus ceļ baznīcu savā ciematā, veido likteņdārzu, sauc mūs visus kopā izjūt sirdspuksu spēku, vāc vēstures liecības, atjauno pieminekļus, gūst atzinību pasaulē. Atver savu sirdi audžubērniem, rūpējas par slimajiem un vientuļajiem, par brīnumu pārvērš savu lauku sētu un dārzu, ļaujot visiem priecāties par mūsu zemes skaistumu. Lai šajos Ziemassvētkos pie mums visiem nāk brīnums, atklāsim par tām bagātībām, kas rodamas mūsos pašos, Atklāsim par to, ko mēs katrs varam darīt par labu savai ģimenei un tuviniekiem, savam ciemam, savai pilsētai un savai valstī. Ziemassvētki ir nevien gaismas un cerību laiks, bet arī mīlestības svētki. Mīlestība ir tā, ko visvairāk augstam saņemt un kuras nekad nav par daudz. Tieši tā liek piedot, liek uzņemties atbildību, liek būt pašaizliedzīgiem. Tā ir visaizsargājošākā un visvairāk spēku dodošā. Tā atļauj kļūdīties, būt vājiem, dažreiz būt arī nepareiziem un tomēr mīlētiem. Mīlestība piedzimst līdz ar katra bērna nākšanu pasaulē. Tā dzīvo kopā ar cilvēku. Tā kā Ziemassvētku pīrāgi ieraugs siltumā, pieaug atkal un atkal. Mīlestības nams un patvērums ir ģimene. Mīlestība vienmēr atrod ceļu uz mājām, pie savējiem. Reizēm mīlestība var darīt mūs gan aklus, gan pārāk daudz piedodošus, gan pārāk prasīgus. Taču vienalga tā ir visspēcīgākā saikne, kas saista paaudzes, rada piederības sajūtu savai dzimtai un tuviniekiem. Latvija ir un būs tik spēcīga, cik stipras un mīlestības pilnas ir mūsu ģimenes. Šajās Ziemassvētku dienās dalīsimies sirds siltumā arī ar tiem, kuriem ikdienā mīlestības segas trūkst. Apciemosim sen neredzētu vai vientuļu kaimiņu, radiniekus, sirmos vīrus un sievas, kuriem ikdienā pietrūkst bērnu un mazbērnu čalas. Lūkosim, vai varam iepiecināt bērnus, kuru vecākus dzīves līkloči ir aizvaduši prom no katra cilvēka pienākuma – auklēt, rūpēties un gādāt par saviem bērniem. Šogad atkal daudzi cilvēku labdarības akcijās ir pierādījuši, ka varam un galvenais vēlamies palīdzēt.
Es no visas sirds pateicos visiem, kas spēja atvērt savu sirdi žēlsirdībai un iejūtībai. Cilvēciskam priekam par cita prieku, tādējādi vairot mīlestību un ticību mums visapkārt. Saules ritums dzen laikos priekšu. Jau rīt būs gaišāk. Jau rīt saules gaismas būs vairāk. Gaidīsim to ar cerībām. Gaidīsim to ar Ziemassvētkos atrasto brīnumu sevī un savos tuvajos. Gaidīsim to ar mīlestību, jo tieši mīlestība ļauj piedzimt cilvēkam. Mīlestība ļauj atdzimt no jauna gan cilvēkiem, gan valstī. Tā ir bijis vienmēr un tā ir arī šodien. Novēlu jums visiem gaišas Ziemassvētkus.